Ka es kā parasti esmu nokavējis, jo nu, tīpa trafika, bet nē, mēs ar ģirtiņu visu rīt tumas krāmējām vēl. Nu, cerams, ka tā pusstunda daudz ko neizmainīs. Sveicināk, kungi! Čau! Čau, Toms! Toms! Jā, tas ir Igo! Čau, Toms! A kas ir šitie Tibērstrāds? Tā ir kaut kāda organizācija vai kaut kas? Vai? Sekta. Gribat mūsu sektā? Jūs jau esat īsti. Patīkam jaunam. Jā, tā bērza maza upīte ir pie Dobeles. Bet čams no Dobeles vienkārši strasts maz putniņš. Nu, tas ir nāc. Daugavs vanāk lielais putnis lielā upe, un mēs mazies putnis un mazā upe. Bērza strasts. Nē, divas pašari! Man spieda, vecāk man spieda, ka man ir jāiet. Es, protams, bastojos skolu, es negāju. Es visādi atrunājos, es slēpu vīru. Labvakar, godātie rock mūzikas piekritēji! Gaidot nāk un paņem aiz rokas mūs. Pagulēšu pēc 3 stundām. 3 stundas jābrāt 150 mās. Es uz telefonu radīju. Ja tu visi tādi baigies svežāk izskanāt. Paņem tās biļetes, ja tu.
trakie rīti vienkārši pēc 2 stundu gulēšanas. Mēs tad nāksim uz Brighton uz DJ tusim, mums kā vajag tumbas arot vēl Deniem no riepa no paša rīta. Pa? Denijs būs ritīgi priecīgs mūs redzēt. Es tikai tur uzmetīšu augšā šinās te. Mums ir kaut pasīs, kad musīšu ņemu. Bet vislabāk var musīšu redzēt, tā ka viņš viens pats to lielo tumbu nes. Es tūlīt jums parādīšu, dārgie skatītāji. Dārgie radio skatītāji. Dārgie radio skatītāji. O, tagad skatieties kāds viņam musīšu, kurš lielo tumbu nes. Meitenes ievērtējāt? Ei, tu nes. Tagad varam braukt arī mājās. Viņš vienkārši kamēr varēja, kamēr iedabūja seju ekrānā. Kur jūs brauc? Mājās. No Brightons? Jā. No Pride.